Bērnībā es vēlējos būt vai nu policists vai ugunsdzēsējs. Principā jebkas, kas man ļauta močīt, neievērot satiksmes noteikumus. Bet tad es sapratu, ka es varbūt vienkārši Davai nemāc man braukt, ja? Es cienu satiksmi tieši tāpat, kā es cienu savu sievu. Un ja es jājos pa kreisi nevienam neredzot, tas nepadara man. Tie vīrieši domā, ka sievietes nekam neder. Mēs krāsojamies, ka mēs esam neuzmanīgi, ka mēs kavējam satiksmi. Bet tad, kad man atdos tiesības, tad es viņiem parādīšu, ka es neesmu.